Re, viss ēters ir te! Latvijā ieradušies jaunieši no Ukrainas, lai kaut uz brīdi ikdienā pieredzētās kara ainas aizstātu mieru, smiekli un izklaidi ar vienaudžiem. Viņi ir Ukrainas karavīri bērni, kuri te piedalīsies nometnē. Pirmā šāda nometne Ukrainas bruņoto spēku un Nacionālās gvardas karavīri bērniem Latvijā tika rīkot jau pirms 5 gadiem. 24 Ukrainas karavīru bērniem, kuri ieradušies Latvijā, ikdiena savā dzimtenē tiek aizdīta aktīvās karadarbības zonā. Šodien Latvijā viņi kopā ar vietējiem jauniešiem piedalīsies jaunsardzes centra rīkotajā nometnē. Es gribētu, lai viņi sajūtu draudzību, jo kas viņam sen nav bijusi, es domāju. Labas atmiņas no Latvijas. Tas būtu tas, ko es vairāk gribētu, lai viņi atceras. Dmitrijs Latvijā ieradies no Ukrainas pilsētas Harkivas, Dārja no Bučes. Abi atzīst, Latvijā izbauda dabu un mieru. Šeit ir paši labākie un sirsnīgākie cilvēki. Noteikti to pašu, mieru un labestību. Atcerēties, ka te ir cilvēki ar plašu sirdi. Latvieši ļoti labi saprot to, kas notiek pie mums, un tiešām mūs uzreiz atbalsta. Šeit ir arī bērni, kuriem tēvi ir gājuši bojā karā, un viņiem visiem vecāki šobrīd karo. Lai arī īsu laika posmu, tomēr viņiem visiem ir iespēja kaut uz brīdi aizmirst tā sāpes, ko viņiem nākas izjust. Pirmajā nometnes dienā jaunieši dosies uz Siguldu, kur brauks ar gaisa tramvaju un veiks arī citas izklaidējošas aktivitātes. Kā norāda nometnes organizatori, svarīgākais ir šobrīd tieši Ukrainas jauniešiem nodrošināt iespēju nedaudz atslēgties no tās realitātes, kur viņiem būs jāatgriežās jau pēc nedēļas. Rītdien mums ir laivu brauciens, ceturtdien mums ir zooloģiskais dārs, pastaigi par Rīgu. Tā nav pirmā reize, ka mēs to organizējam. Mēs esam redzējuši, ar kādām emocijām viņš šeit atbrauc. Bet vēl vairāk šobrīd, ka viņi pa naktīm pat nevar gulēt un ka viņiem ir vajadzīgs kaut kāds periods, lai viņi vispār nomierinātos. Protams, ka īss laiks šī nedēļa, bet gan jau mēs atkal domāsim, kā mēs varam turpināt to sadarbību. Savukārt, kā RTV norāda jaunsardzes centra direktors, sadarbība ar Ukrainu centram ir jau 5 gadus. Ukraiņiem pārņemot Latvijas pieredzi jaunsardzes darbā. Latvijā tā darbojās jau 30 gadus, un šobrīd tās rindās ir tai 8000 jauniešu. Un mums vienīgiem Eiropā ir kaut kas tāds kā valsts aizsardzības mācība. Tā kā gan ar jaunsardzi, gan ar valsts aizsardzības mācību mums ir unikāla pieredze visā Eiropā. Nometni Ukrainas jauniešiem Latvijā jaunsardzes centrs rīko jau 4. reizi. Dace Siliņa, Edgars Sparāns, Vidzemes televīzija.